uzvars un panākums cerējām, gaidījām Jūrmalā, tur Eiropas čempionāts pludmales volejbolā, tikko kā noslēdzējis vakardien, un viena mūsējie spēlēja finālā, kā tad viņiem gāja, to tūdaļ pat. Latvijas vadošais pludmales volejbola duets Aleksandrs Ņižavīs un Jānis Šmēdiņš vakardien Eiropas čempionātā pludmales volejbolā finālā tikās ar itāļiem Paolo Nicolai un Danielu Lupo. Diemžēl ciešot zaudējumu itāļiem ar 16-21 un 21-23.